Līdz augustam valsts makā dažādos nodokļos vajadzēja ienākt 8,2 miljardiem eiro. Taču, salīdzinot plānus ar faktisko rezultātu, vairāk nekā 94 miljonu pietrūka. Un tas ar visu to, ka iedzīvotāju ienākumu nodokli, sociālās iemaksas un azartspēļu nodokli iekasēja pat nedaudz vairāk nekā plānots. Situācija vēl pasliktinājās vasaras mēnešos, kad vairs tikai divi nodokļi – ienākumu un azartspēļu atbilda plānam, pat nedaudz to pārsniedzot. Valsts ieņēmumu dienestā atzīst, ka īpaši izceļas PVN nepietiekamie ieņēmumi. Līdz plāna izpildē mums pietrūka 166 miljoni. Nodokļu ieņēmums vārstības var būt un ir atkarīgas arī no sezonalitātes, taču šogad sliktāka situācija izīmēsies jau no sākuma. Nevarētu teikt, ka šobrīd ir kaut kas ārkārtējs, ja, bet nu, mēs redzam, ka nu, tas sākuma punkts 2024. Gadā viņš jau ir bijis tādā nu, zemākā pozīcijā, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Pārāk optimistiskās gaidas balstījās labākās ekonomikas prognozēs un iepriekšējo gadu pieredzē. Piemēram, 2022. Gadā pievienotās vērtības nodoklī valsts makā ieripoja pat par gandrīz pusmiljārdu vairāk nekā cerēts. Arī pērn vedās labi, un jau tā lielākiem plānotajiem PVN ieņēmumiem papildus nāca klāt vēl 86 miljoni. Šogad Finanšu ministrija cerēja iekasēt vēl par 217 miljoniem vairāk nekā pērn, bet atdūrās pret realitāti. Neatpaliek pat no plāna, bet atpaliek no rādītājiem pret iepriekšējo gadu. Tas, man liekas, svarīgāk saplānots, var diskutēt, vai labi, vai slikti saplānots ir. Un, pirmie seši mēneši tā atpalikšana bija apmēram 4,6%, un tagad viņi ir pieaugusi jau uz 5%. Tā kā, nu, mēs mēģinām analizēt šo situāciju. Viens no galvenajiem iemesliem gan nav tālu jāmeklē. Iepriekšējos gados bija izveidojusies situācija, kad smagāks maksājumu sloks iedzīvotājiem tomēr deva pienesumu budžetam. Piemēram, cenas par siltumu un elektroenerģiju bija ļoti augstas, bet līdz ar to nodokļos tas ļāva iekasēt vairāk. Šogad ar elektroenerģiju un siltuma apgādi saistītajās nozerēs pievienotās vērtības nodoklī iekasēts par 90 miljoniem jeb 33% mazāk, liecina vide dati. Un arī nozeres lielākajos uzņēmumos atzīst, ka to samaksāto nodokļu apjoms krities. Mūsu resursi bija krietni dārgāk, attiecīgi arī mēs savu siltuma apgādes tarifu bijām spiest paaugstināt, un attiecīgi PVN arī bija lielākas summas. Cenu kritums gan nebija pēkšņš, un ar lejupējošu tendenci varēja rēķināties jau pērn. Atceramies noteikti 2022. Gada, 2022. Gadā bija izteiktākais energoresursu cenu kāpums. Tas bija attiecināms gan uz dabas gāzi, gan uz ogļu cenām, respektīvi visa energoresursu cenas kāpa. Un, protams, tas eskalēja cenu līmeni, kas iestrādājās 23. Gada kontraktos. Klienti parasti līgumu slēdz uz vienu gadu, un līdz ar to, jā, tas 23. Gads bija zināmā mērā ar visaugstākām energoresursu cenām. Protams, 23. Gadā elektrības cenas, gāzes cenas nokritās, un tad pēc būtības tie jaunie līgumi, kas šobrīd tiek slēgti, viņi tiek slēgti uz zemākām cenu līmeni. Līdz ar to, protams, tas kopsakarības veidojās. Ir gan nozeres, kurās PVN samaksāts vairāk nekā pērn, tomēr kopējo kritumu tās nekompensē. Latvijas Bankas prezidents atzīst, ka vēl 2023. Gada beigās šim gadam tika sagaidīta labāka situācija. Pirmais ir tas, ka ekonomikas izaugsme tiešām ir vājāk nekā sākotnēji prognozēts, un lielā mērā tas ir arī dēļ tā, ka mūsu eksporta tirgi ir vājāki. Ja? Līdz ar to tas ekonomika velk uz leju. Vēl viena lieta, protams, arī ir, nu, diemžēl tā nedrošība. Zināmā mērā ir saglabājusies, un mēs redzam, ka iedzīvotāji pirktspēja atjaunojas. Ja, algu kāpums ir straujāks nekā inflācija. Maciņos naudiņas paliek mazliet vairāk, bet iedzīvotāji izvēlas to vai nu tērēt ārzemēs, līdz ar to neparādās mūsu PVN ieņēmumos, vai arī to uzkrāja. Veikalos novēro, ka cilvēku paradumi tiešām mainās, un pat ja naudas ir vairāk, pircēji savus tēriņus vairāk pārdomā. Pirkuma groza saturs pēc būtības nemainās, bet mainās pašas preces atkarībā no cenas. Piemēram, kāda zināma zīmola maizei, pēc cenas samazināšanas pieprasījums pieauga 2,5 reizes. Tas nozīmē, ka cilvēks vēlas šo produktu pirkt, bet, un, protams, par zemāku cenu, un tas arī atspoguļojas ļoti spilgti datos. Šo tendenci apliecina arī veikalu tīklā Rimi, kur pieauga ekonomiskā segmenta preču pieprasījums, bet tā saucamā prēmijuma segmenta preču pārdošanas apjoms ir nedaudz samazinājies.
Valsts maka turētāji gan cer, ka līdz gada beigām gatavība tērēt pieaugs un esot indikātori, ka situācijai vajadzētu uzlaboties. Mēs redzam, tieši šis lielākais mīnus tieši veidojās gada pirmajā pusē, pirmā ceturksnī. Un varētu teikt, tā augusts ir to pirmais mēnesis, kad jau gaspriet gada ir tāds izlīdzinātāks. Tā kā uz gada beigām mēs redzam, ka šis mīnus kopā būs mazāks, jo projām būs mīnus, bet nebūs tik liels kā šobrīd. Nākamgad valsts budžetā gan atkal ir ieplānots, ka PVN pieaugs, cerot iekasēt par 229 miljoniem vairāk nekā šogad. Pagaidām gan nav skaidrs, vai lielākus nodokļu ieņēmumus varētu balstīt arī uz lielākas PVN likmes rēķina. Diskusijās par nodokļu reformu plāni atklāt vienhaldu nodokļiem, kur kopējo slogu plānots mazināt. Ir jāsamēro šis ieguvums, un šajā brīdī būtu jākoncentrējas tiešām, kur mēs redzam, kur nodokļu sloks Latvijā ir augstāks nekā mūsu kaimiņos. Tie ir zemie un vidēji ienākumi, un tur ja ieguvums no darba spēka nodokļu samazinājumu ir lielāks nekā zaudējums no PVN palielinājuma, ja? Tad, manuprāt, tas ir solis, kas ir vērts spert. Finanšu ministrs no konkrētas atbildes par PVN celšanu izvairās vien norāda, ka izaicinājuma nākamā gada budžeta salāgošanai ir. Šobrīd mēs liekam budžetu kopā. Tas, kā mēs virzamies uz priekšu, šobrīd ir budžeta sastādīšana. Mums bija teiksim, tā ministrijas iesniegušas, kas būtu attiecināmas uz drošību, vairāk kā, tas bija vairāk kā 526 miljoni, kas būtu jāapmaksā drošības rēķins. Nu, šobrīd mēs esam tā saspieduši, cik mēs varam, tas ir 250-260 miljoni. Nu, tas mums ir šobrīd liels izaicinājums pie neitrālas fiskālās telpas, kā viņu nofinansēt. We'll be right back.